Salaspils pirmās vidusskolas 50 pirmklasniekiem šoruden mācības nāksies sākt kultūras namā. Šāds lēmums pieņemts, jo skolas jaunajā korpusā, kurā rekonstrukcija bija plānots pabeigt šoruden, remontdarbi pat nav vēl sākušies. Domas priekšsēdētājs skaidro kavēšanās senākus, jo izstrādātais projekts vairs neatbilst drošības prasībām. Salaspils pirmajā vidusskolā pilnā sparā arī remontdarbi, bet tās neglābj no telpu trūkumu, ko skola ar katru gadu izjūt aizvien vairāk. Katru gadu mums tomēr nāk tie 100 plus mīnus tomēr nāk klāta skolēnu skaits un tā telpa, tā kapacitāte mums ir izsmelta pilnībā, ja, un mēs jau esam arī mazliet arī pārkārtojuši arī to mācību procesu arī šajā te 1. 4. Klasē. Lai bērniem nebūtu jāmācās divās maiņās, tika pieņemts lēmums trīs pirmās klases atstāt skolas ēkā, bet divas pārcelt uz pielāgotām telpām kultūras namā Rīgava. Katrai klasē šeit būs sava mācību telpa, bet sporta nodarbības notiks deju zālē. Uz kultūras namu tikšot vests arī pusdienas un par ēdam zāli kļūs fojē. Lielu satraukumu vecāku vidū tas nav radījis, un arī kultūras namu vadītājs teica, ka sadzīvot nebūšot problēmas. Jo no 400 pašdarbniekiem kāds 150 ir pirmskolas vecuma bērni, teiksim. Tā kā es domāju, ka šajā ziņā nekāda starpība nebūs. Un arī tā rīta maiņa, var teikt, kad viņi būs līdz kaut kur 3:30, jo nodarbības reāli mums sākās tikai 3:30. Viss ir atkarīgs no pedagoga, no skolotāja. Ja skolotāja ir okay, tad tās telpas jau ir, man liekas, šī vecumā ir maz svarīgas. Novada domas plānos gan kultūras nam pielāgošanas skolas vajadzībām nebija paredzēta. Jau šā gada 1. Septembrī bērnus vajadzēja uzņemt kādreiziem atpūtas kompleksam, par kuru rekonstrukciju deputāti nolēma 2012. Gadā. Patreiz gan veikta vien demontāža. Darbi esot iekavējušies, jo izstrādātais projekts jāuzlabo. Pēc ēkas demontāžas ir veiktas papildus izpētes konstrukcijās, papildus izpētes metālā, papildus izpētes kokā, kuras tiks ņemtas vērā projektu uzlabošanā. Mēs ceram uz pozitīvu ekspertīzi vēl šī gada augustā, lai septembrī atsāktu būvniecības procesu. Šobrīd tiek plānots, ka 3,5 miljonus vērtā ēkas rekonstrukcija varētu tikt pabeigt līdz nākamā gada rudenim. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.